Uz tikšanos Livonijas ordeņa pilī bija sanākuši teju visi Ventspils augstas klases atbalsta programmas atbalstītie sportisti, kuri ieguvuši olimpiskā ceļa zīmes startam Rio. Klāt nebija vienīgi soļotājs Arnis Rumbanieks un peldētāja Ļona Ribakova. Savā apsveikuma uzrunā Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājs Aivars Lembergs uzsvēra, ka visi Ventspils atbalstītie sportisti ir godam nopelnījuši olimpiskās ceļa zīmes un novēlēja Rio sasniegt savus labākos rezultātus un ne tikai tiekties, bet arī aizsniegties līdz godalgām. Ceļu vārdus un savu novēlējumu sportistiem sniedz arī Ventspils sporta lepnums 1980. Gada olimpiskais čempions Čepmešanā Dainis Kūla. Sportistu vārdā savu pateicību izteica svarcēlāji, olimpiskās komandas jaunākā dalībniece Rebeka Koha un olimpiskā cerība Artūrs Plēsnieks. Augstas klases sportistu sagatavošanas programmas dalībniekiem, kuri piedalīsies Rio de Janeiro olimpiskās spēlēs, Ventspils pašvaldība nodrošinājusi finansējumu vairāk nekā 50 000 eiro apmērā. Gadu gaitā ieguldītie līdzekļi sportistos, treneros un infrastruktūras attīstībā nes arvien lielāks augļus. Mums ir speciāla olimpiešu atbalsta programma. Katru gadu tā ir ne tikai pirms pašas olimpiādes, un mūsu olimpieši tomēr ir attaisnojuši to ieguldījumu, ko mēs esam viņu sekmēs devuši. Un tas, ka desmit, tas, protams, mūs ļoti priecē, un ir vesela virknē no viņiem, kas reāli sasniedzot personīgai, tūpat personīgam rekordam varētu būt starp medaļniekiem, jebkurā gadījumā viss tās infrastruktūra, kāda mums ir sporta un arī treneri, tāds sev parāda kā izcilu pasaules klases, un ne tikai sportisti, bet arī īpaši uzsveru treneri. Tā kā es aicinu visus Ventspilniekus turēt tīkšus par visiem tiem, kas pārstāv olimpiādē Ventspili, un, protams, visu, kas pārstāv Latviju, vai ne? Mērtiecīgi ieguldot, atbalstot sportistos finansiāli, attīstot visus priekš, tā visa tā tendence pozitīva arī iet uz augšu, kā teikt, atmaksājas. Nē, protams, tikko runāja Riļinu, vai ne, viņš ir, mēs nav tik sen nodevām modernu airēšanas bāzi, un viņš teica, ka tāds imitācija, kas, lai ziemā varētu airēt, ja, kad viss ir aizsalis, ka tāda nav nekur Latvijā un ka tā ir ļoti laba. Un ka tas lielā mērā ir sekmējis, ka viņš var pienācīgi sagatavoties. Tā kā tad bez tā finansiālā ieguldījuma arī tas rezultāts nebūtu tāds, lai var būt starp labākajiem pasaulē. Viena no lielākajām mūsu olimpiskajām cerībām būs Šķēpenē Madara Palamēka. Viņas jūnijā sasniegtais rezultāts ir šobrīd pasaulē 4. Labākais. Viņa kopā ar Sintu Ozoliņu pat atgriezās no nometnes Valmierā. Nedēļas nogalē Ogrē viņas apzināti nestartēja Latvijas čempionātā. Pēdējos mēnešos ieguldīts milz darbs, kas pašām ļauj cerīgi raudzīties Rio virzienā. Es esmu īstenībā pagaidām vēl mierīga un tajā pašā gadījumā arī satraukta. Bet satraukta tikai tāpēc, ka tas ir ļoti patīkams pasākums. Un, šim te pasākumam mēs gatavojāmies jau veselu gadu, jau emocionāli. Un tas ir tiešām, kā teicāt, pats galvenais. To mēs arī tiecāmies visu šo treniju procesu. Savu olimpisko debiju piedzīvos šķēpmentais Roland Štrobinders. Par spīti traumatiskajai sezonai un līdz šim pieticīgiem rezultātiem olimpiskajā Rio viņš ir gatavs mest krietni pāri par 80 metriem. Tā kā šī man pirmā olimpiāda, es sajūsmināts, ka es par aizbraušu un tikšu tur un redzēšu visu to, ko man teica redzēs 92. Gadā. Un pašlaik es varbūt neesmu gatavākais, bet tieši uz kvalifikācijas būšu, es domāju, 100% gatavs un centīšos un visu savu spēku izdarīt to labāko. Cik tu šobrīd pats treniņos smēt, cik tu jūti, cik ir tavos spēkos? Es domāju, olimpiādē es tā ceru, ka 83 to personīgo rekordu, vismaz pietuvoties vai pārspēt, labāk jau pārspēt, bet pietuvoties tam rezultātam principā, un tad es būšu ļoti apmierināts ar visu šito startu, visu olimpiādes laiku. Četrkārtais olimpietis, kurš Atēnās un Pekinā izcīnīja attiecīgas sudraba un bronzas medaļas, ir Viktors Čerbatiks. Šoreiz arī viņš ir savā ziņā olimpiskais debitants, jo pirmo reizi pasaules sporta lielākajā formā piedalīsies kā treneris. Protams, olimpiādā, saprot, uz ciemu tu atbrauc visu savādāk dzīvi, visu savādāk vajadzēs kontrolēt, pilnīgi Rībieku Artūru palīdzēt. Sacensības beidzās, jo mana funkcija no vienas puses arī beidzās, tāpēc, ka pirms sacensības un sacensības laikā tur ir ļoti smagi. Tagad tāpat ir bišķiņ vieglāk. Man vajadzēs uztraukties tad, kad mēs sāksim startēt. Kad tu esi sportists, vajag uztraukties, kamēr tu nenostartēsi, tā kā tos laiciņš ir savādāk. Atbalstīt mūsu olimpiešu varam visādi, gan klātienē, gan pie televizora ekrāniem, vai sociālajos tīklos, vai piepildītās tribīnēs. Bet kā to izjūt paši sportisti?
kad tu neredzi nevienu brīvu vietu un cilvēku masas ir vienu vietu neaprakstām daudz. Un ir tāds sajūta tiešām, kad visi skatās uz tevi, bet tas nav slikti, jo es piemēram par sevi var teikt, ka es jūtos tādā komforta zonā, jo stadions ir mans mājas otrās. Un es daru to lietu, kas man patīk, un ja vēl esmu noķērusi tajā dienā ideālās sajūtas, sacensības sajūtas ar adrenalīnu, ar spēku, ar šo visu, es tā kā apkopoju visu šo tad, vienā dienā, tad tas ir vispār ideāli, un tie skatītāji tā kā vēl palīdz man īstenot labākos rezultātus.